Jaunie profesionālā militārā dienesta karavīri Raivs, Ričards un Ansi dodas sauszemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes Bereša maršā, izpildot pirmo uzdevumu. Bija mankierunā jānes smulīcijas kastas pilnas, pēc tam jāveļ baļķis, līšus, un pašās beigās jānosaka kazinus līdz noteiktiem punktiem. Bija labi, nedaudz nogurdināšu, bet bija okay. Šis ir tikai pats sākums. Finišu Raivs, Ričards un Ans sasniegs aptuveni pēc 24 stundām. Naktī gulēt laika nebūs, visu laiku jāpārvietojas uz nākamajiem kontrolpunktiem. Es domāju, es tikpat viegli, kā tagad sākām, izdarīsim to daudz ātrāk nekā 24 stundās. Šobrīd pārbaudījumu veic 118 karavīri, kuri ne ilgāk kā 24 stundās veiks 50 km distanci, un tajā būs iekļauti 10 militāru vingrinājumu, jeb uzdevumu. Uzdevumi, kas karavīriem dienas laikā jāveic, ir visdažādākie. Mēs karavīru pielaižam pie šī pārbaudījuma tikai un vienīgi tad, ja mēs zinām, ka viņš droši pārvietosies apvidūtā, tad viņam ir jāpārzina topogrāfija un jāzina, kā darboties ar karti. Tad nākamā lieta, ko mēs pārbaudam, ir pārvietošanās apvidū kā tāda. Protams, neizpaliek arī bez kaujas šaušanas. Ir arī šķēršļu pārvarēšanas uzdevumi, arī izdzīvošanas elementi tiek iekļauti šajā pārbaudījumā. Tāpat pirmās palīdzības sniegšana, apiešanās ar savu individuālo ieroci. Šautuvē, kas ir viens no kontrolpunktiem, sastopam Tomu. Gājas diezgan ok, varēja labāk. Kā ir būt komandā ar divām dāmām vienam pašam? Nu, dāmas ir ļoti spēcīgas, viņas ir izturīgas, pagaidām, bet es domāju, būs ok. Ja uzdevuma izpildē tiek pieļautas kļūdas, tad tiek zaudēts vērtīgais laiks. Bonusā jāveic, piemēram, pumpēšanās vingrinājumu vai jānoskrien noteikts ceļa gabals. Jo tālāk no starta, jo arvien lielāks nogurums sāk parādīties. Diezgan smagi. Šis čekmanis tieši bija diezgan patāli. Pāris kilometri pirms tam vēl upē bija jātiek pāri. Tur īsti nebija, kur tikt, tur bija jālien pa baļķi pār kaut kur. Tāda tilti nebija nekur, vismaz neredzējām. Kartē arī nekur nebija. Tagad Naurim iekaroties trosē jātiek pāri vēl vienai upē, nogādājot otrā pusē arī smagās mugursomas. Bail nav no šī? Nē. Kāreiz otrādi, ja? Izbaudīs? Tieši tā. Nauris ir apņēmības pilns līdz rītam izturēt un sasniegt galamērķi 24 stundu laikā. Uzdevumu veidot tā, lai pēc fiziski grūtākiem seko arī kāds vieglāks. Mēs ejam cauri trasītei, 50 metri patruļgājienā, tad rokas uz ieroču, lēnā solī ejam uz priekšu, nedrīkst apstāties. Un skenējam lauku un mēģinam atrast apslēptas piemēram, lietas, tur nezinu, ekipējam nāzis, romats, pančo. Kompas, nu tā, kopā vajadzēja atrast, kopā šie, ka bija 10 lietas un vajadzēja atrast vismaz 8. Šādā veidā sauszemes spēku mehanizētā kājnieku brigāde novērtēja savu jauno karavīru spējas, prasmes un motivāciju. Vidēji distance kareivi veic 18 stundās. Aptuveni 10% līdz finišam netiek. Tie mēģina vēlreiz pēc pusgada. Tie, kas distanci pieveic, tiek pie beretes ar vienības kokardi. Tas ir katra karavīra godjautājums tikt pie šādas beretes. Ulds Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.